will be held accountable. Man par to tiks paprasīt atbildību. And I started writing down some of the things I had. Tad es sāku rakstīt tās lietas, kas tad man īsti ir dots. In that were people, Cilvēki, actual talents, tiešām talanti apdāvinātība. like skills and things I'm good at. Tā spējas, ko es varu, kas man izdodas dzīvē. And then resources. Un resursi. But the number one thing was people. Bet pirmā lieta ir cilvēki. And you can tell how rich a man or a woman is by the state of their relationships. Un tu vari pateikt, cik bagāts ir cilvēks pēc tā, kādas ir viņa attiecības. What's the point of living in a mansion if you're by yourself and you've got no one to share it with? Ko tas dod, ka tev ir kaut kāda milzīga pils vai vila, kurā tu dzīvo, ja tu tur esi viens? But then you can look at somebody that lives in a very simple home. Bet tur var būt kāds blakus, kas dzīvo tādā ļoti vienkāršā mājiņā. With a wife or a husband that they deeply love. Ar vīru vai sievu, par ko viņiem ir patiesi tuvas labas attiecības. A house filled with children. Bērni, pilna māja ar bērniem. And a place of peace where people come in and out and feel loved when they walk into this home. Mieru un cilvēkiem, kas nāk iekšā ārā draugu, viņus apciemot, kurus viņi mīl. Dare I argue which man is the richest? Un tagad pastrīdieties, kurš tad ir bagātāks no viņiem abiem. And that's clearly, I think, how the Lord sees riches. Un es domāju, tas ir ļoti skaidri, kā Dievs redz, kas tad ir bagātība. So how rich are we? Cik bagāti mēs esam? How faithful are we? Cik uzticami mēs esam? To add to this, I would say that Es te varētu pievienot there are vēl. different measures. Mums ir dažādi veidi, kā Five. mērīt. Sorry. There's 5, 2, 5, 2. according to the scripture. Saskaņā ar rakstiem par tiem And then talantiem. there's 1, so there's different measures. Ka 5, 2, 1 ir dažādi mērogi. And Dažādi those who daudzumi. are faithful, much more is given. Saki. For those who are faithful, much more is given. Tie, kas ir uzticami, tiem tiek uzticēts vairāk. And I think the goal there is not so much about how many, the goal is how faithful. Un tas mērķis nav par to, cik tev daudz ir. Tas mērķis ir, cik tu esi uzticams ar to, kas tev ir. And so, how faithful are we to do the work that He's called us to do? Cik uzticami mēs esam attiecībā uz to darbu, ko Dievs ir aicinājis mūs darīt. One thing that bothers me a lot in the Christian and mission world Viena lieta, kas mani satrauc ļoti kristiešu un misionāru I pasaulē, hear that a lot. un daudz es to dzirdu. They want to get involved in disciple making and church planting because it works and it's it is Multipliable. the fruit is big. Kad cilvēki grib iesaistīties mācekļu veidošanā no mājdraudzēs, vienkārši tāpēc, ka tas strādā un tur ir daudz It works, ka tas strādā. but in fact that's the wrong reason. Bet es ticu, ka tā ir nepareizā motivācija. It should be about faithfulness. Tam ir jābūt par būšanu uzticamam. And that was even a lesson for me to learn to rejoice over faithfulness and obedience. Un tā ir tāda mācības stunda priekš manis arī mācīties būt paklausībā un uzticamībā, rather than rejoicing over fruitfulness. nekā vienkārši koncentrēties uz audzību. So that was a big lesson for me Un tā bija tāda liela mācības stunda priekš manis, that God taught me in the hard way to rejoice over obedience and faithfulness rather than fruitfulness. ka Dievs man tādā smagā veidā mācīja būt paklausīgam uzticībā, nevis koncentrēties tikai uz audzu daudzumu. But yeah, any other questions, thoughts? Can I quickly read this scripture? Yes. Kādas domas, un tad Filipīna saka, es varu izlasīt vienu vietu. It's Luke 16 verse 10, Lūkas 16:10. and I think we all know this. Man liekas, mēs visi to zinām. But it says, if you are faithful in the little things, Ja
tu esi uzticams mazās lietās, you will be faithful in the large ones. tu būsi uzticams arī lielās. But if you are dishonest in little things, Bet, ja tu esi negodīgs mazās lietās, you won't be honest with greater responsibilities. tu nebūsi arī godīgs ar lielākā atbildību. And if you are untrustworthy about worldly wealth, Un, ja tu esi neusticams pasaulīgās bagātībās, who will trust you with the true riches of heaven? kurš gan tev uzticēs īstās debesu bagātības? And if you are not faithful with other people's things, Un, ja tu neesi uzticams ar citu cilvēku īpašumu un lietām, why should you be trusted with the things of your own? kāpēc, lai tev tiktu uzticēta tevis paša? I think that scripture speaks for itself. Un man liekas, ka šī rakstu vieta runā pats par sevi. I myself the first read that scripture. I mean, I know the scripture, Un, cik es pirmoreiz šo lasīju, es to zināju, kā sen. but I read it again a few days ago. Un daždienas atpakaļ es tagad vēlreiz viņu lasu. And kind of like the parable with the soils, like the 4 soils. Un līdzīgi kā tā līdzība par 4 augsnēm. This scripture as well is a good scripture to kind of know where your heart is at. Šī arī ir tāda vieta, kas ļoti tev parāda, kur tev sirds reāli atrodas. And my heart hadn't been faithful. Un mana sirds nebija uzticīga. I hadn't been faithful with the little things that I did have. Es nebiju uzticīga tajās mazajās lietās, kuras man bija dotas. And it was showing in the bigger things that I have. Un tā rādīja lielākas lietas. And that's to add to this, a lot of people, again, Un pie šī vēl varētu pievienot, ka they don't want to be daudz faithful in the little thing. cilvēku, They don't want to be faithful in the little thing. daudz cilvēku negrib būt uzticami mazos sīkumos. They want a big church. Viņi grib uzreiz lielu baznīcu, They want a big ministry. lielu kalpošanu, I want a big name. Yeah. lielu vārdu. But the neighbor next door that needs Jesus, Bet kaimiņš blakus no, I durvis, need a crowd to preach to. kuram vajag Jēzu, un tad tikai dzenies pēc liela pūļa, kuram sludināt. So that's not being faithful Tā nav būšana uzticīga in the little things. mazās lietās. And I see that a lot with Christian leaders. Un es to daudz redzu pie kristiešu They want līderiem, big ministry. kur grib lielas kalpošanas, They want big strategy, lielas stratēģijas, but they don't want to be faithful in the little things. bet viņi negrib būt uzticami tajās mazajās lietiņās, kas viņiem ir dotas. And I'm gonna add something. Un es pievienotu vēl vienu lietu. The word faithful, Vārds uzticīgs, in English uzticams, at least, I don't know vismaz in angliski. Latin, but literally means full of faith. Angliski tas nozīmē pilns ar ticību, faithful. It takes a lot of faith Tas prasa daudz ticības. to believe that in one person Ticēt vienam cilvēkam, that you are constantly pouring into in that one person, kurā tu turpini ieguldīt tajā vienā cilvēkam, that this will bear much fruit. ka tas kaut kad nesīs daudz augus. Sometimes it doesn't take that much faith Dažreiz tas neprasa nemaz daudz to ticības. preach to thousands of people Sludināt tūkstošiem and believe, oh, this will have great fruits. un domāt, o, te būs daudz augus. It's like you're kind of just throwing seeds out there and being like, well, hope that fits. Tu vienkārši tās svied ārā čupa sēklām un tā, gan jau kaut kā trāpīs. But constantly going back to the same plant, the same person, the same soil. Bet iet katru dienu pastāvīgi atpakaļ pie viena un tā paša stādiņa, vienā un tā pašā zemē un turpināt viņā ieguldīt. Loving faithfully. Mīlēt viņu uzticīgi. Sometimes re-explaining for the 15th time the same thing. Reizēm 50 reizi no vietas skaidrojot vienu un to pašu lietu. That takes being full of faith. Tas gan prasa būt pilnīgi ticības. There's a saying that our friends say that I love. Ir kāds teiciens, ko draugi man saka, kas man patīk. Grow larger Audz lielāks, by growing smaller. tādā veidā, ka tu kļūsti mazāks. So, I don't know if that makes sense. Grow larger Audz lielāks, by growing smaller. caur to, ka tu kļūsti mazāks. Learn to be small. Mācies būt mazs, So your Father in heaven can be great.
lai tavs debesu tēvs var būt liels caur tevi. And that's the culture of the kingdom, right? Un tā ir valstības kultūra, vai ne? Opposite of the culture of the world. Kas ir pilnīgs pretstats pasaules Have kultūrai. faith the size of a mustard seed. Lai tev ir ticība kā sinepi grauds. A mustard seed is so insignificant. Sinepi sēkliņi ir tik nenozīmīgi. Have faith in the small. Lai tev ir ticība šim mazajam Find contentness in being small. un atrod mieru būt mazam. So your Father in heaven can be great. Lai tavs debes tēvs var būt liels. And you see that across the entire Bible. Un tu to visā Bībelē redzi. Jesus was born in a manger. Jēzus piedzima silītē. The king of the world Pasaules ķēniņš. basically was born in cow poop. Burtiski piedzima goju kakās. And he didn't come as a king, Un viņš nenāca kā ķēniņš. running down from the clouds, Tur no mākoņiem kaut kā grezni screaming, "Woe to you all, I have come." kliedzot bēdas jums te visiem, es esmu atnācis. Nope, he was a carpenter. Nē, viņš bija galdnieks.